Labrīt, pareizs laiks 7:01 minūte. Šorīt Latvijā mākoņi ir krietni vien vairāk un arī valsts centrālajā daļā, kā arī vietām valsts austrumos galvenokārt Vidzemē šobrīd smidzinošas lietus. Bet biezā mākoņu sega ir ļāvusi šim rītam būt siltākam un šobrīd gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā svārstās no 0 līdz plus 5 grādiem un vietām gaisa temperatūra paaugstinājusies līdz plus 8. Par laikapstākļiem dienā, tad dienas laikā mākoņi būs daudz, ik pa laikam ir gaidāms arī smidzinošas lietus. Dienā valdošais būs mērens, bet pēcpusdienā tas pastiprināsies brāzmās līdz 10-12 metriem sekundē un valdošais no dienvidu austrumu puses tātad vējuši. Dienā gaisa temperatūra valsts lielākajā daļā būs robežās no plus 12 līdz plus 14 grādiem, nedaudz vēsāks Rīgas līča Kurzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra no plus 7 līdz plus 9 plus 10 grādiem. Rīgā šorīt mākoņu visai daudz, ik pa brīdim arī smidzinošas lietus. Dienā debesis lielākoties būs mākoņainas, vien brīžiem tās skaidrosies, un arī Rīgā ik pa laikam ir gaidāms smidzinošas lietus. Šobrīd gaisa temperatūra plus 9 plus 10 dienā līdz plus